Šajā video braukšanas eksāmenu kārtos Artis. Bet pirms sākam skatīties viņa braucienu, gribēju ieminēties, ka viņam ir ļoti prikulīgs TikTok konts, kuram jau ir 10 000 sekotāju. Profilu linku ievietoju aprakstā, tā kā noteikti iečekojies. Bet šajā video es pārbaudīšu ne tikai Arti, bet arī to, cik jūs uzmanīgi skatāties. Vienā no situācijām esmu speciāli uzlicis nepareizi iznirstošo logu. Un jūsu uzdevums ir komentāros ierakstīt, kura ir šī vieta. Nu viss, ja esi gatavs, tad sākam. Roks ir pie kreisi. Trauksim krestāmā pa kreisi. Trauksim galā pa labi. Esam krustējumā pa kreisi. Pirmās iespējas apgriezīsimies un pēc tam krustējumā pa labi. Labi, tad pabrauksim uz priekšu, tad nākamajā apgriešanās vietā vēlreiz apgriezīsimies.
posmu apgriezīsimies. Varētu iziet, jo viņš tā guļoši ar to ātrumu samazināja. Regulāmā kristāmā pa kreisi.